Vārds sakot, saņēmu sev rokās, es saku, jākustās, nu sēžot, problēmas nevar atrisināt. Un es tagad teju un nonāku ostā, un jā, it kā tāda smuka liela, tad es domāju atkal, nu no vienas puses, nu kur te viss šitie te pirāti pēc laupīšanām, pēc visu viņi taču brauc uz šeien, un te vajadzētu būt, taču arī pirmdienā pirātam jau it kā pie dīrs, kurā dienā, zin kā pieliet žaunas, nu tāpat kā normālam cilvēkam. Nu, un te staigā, un te visur ir mājien, es tagad izstāstīšu, kas man ļoti, ļoti nepatik šeit. Reku, tur tā tālākā māja, tā baltā man tur tālumā, viņi saucās Drunken Admirals, nu, piedzēries Admirals. Es domāju, nu, tur viss ir tagad, nu, ies iekšā, saku, kur jums tas Admirals ir, nu, man tur tīra viņu parunāt. Tur, protams, atkal neviens neko nezin, kas pa admirāli, es saku, nesākam nemaz šitos joks, jo, nu, redzat, pēc cilvēka uzvilcies ir. Viņi tur kaut ko pīkstīgs, zin kā, es jūtu, ka tupaks sākās, jūtu, ka tupī, vienkārši, es zinu, okei, okay, fuck you bitches, un es eju projām, nu jūtu, ka nebūs tur nekas. Ej, nu te ir zīmes visu, nu te ir zīmes, reku 07, es te iekšā, nu tāds kaut kāds, nezinu, tā kā kafižāls, kaut kas tāds. Es saku, kas, nu te ir kaut kāds 07, viņi saka, kas 07, es saku, nu 07 ir, nu ko jūs te zīmi izlikāt? Viņi saka, jūs tur, nu, pa to aģentu 007 prasat, nē, viņš tur filmējas kaut kur cita, es jūtu, ka atkal tupaks saka, es domāju, kas viņiem ir kaut kāda, zin, šitā, te sarkastiskā humora izjūta, man šobrīd nav, absolūti nav. Viņi tagad, es saku, nē, reku 07, es viņu izstiepju ārā, es saku, reku ir 07, lieliem viņi saka, kas ir 07, es saku, kas tu debilēs, it's a life saving package, joptojumaiņi. Viņi tur tagad, nē, neko, nu jūtu tupaks, un cilvēki daudz zin, kā galvenais, nu tu nevar arī paskaidrot, kur kļūdās, labi ir, es tagad arī zin, pasūtu viņu dirst. Ej tālāk kaut kāds mučels, no zīmes, visur ir zīmes. Es pieeju tur kaut kā džeks, sakot, tur vēl zīmes joptojumā daunis, goda var. Viņam ir mutis, viņš zivs pārvada. Nu, karot, šobrīd tupaks un idiotisms, bet es skrienu, jo nu šitā osti liela, nu te kaut kam ir jābūt, vienkārši kaut kam ir jābūt.